kā pirmo skatu es aicināšu trīs bērnu māmiņu, juristi, uzņēmēju, ļoti gaišu cilvēku, Ilzi Sadausku ar tēmu mīti par veselīgu dzīvesveidu, jeb kā es atradu savu dzīves ceļu. Sagaidām Ilzi! Labdien visiem! Prieks jūs redzēt tādā kuplā skaitā un čauri visiem, kas skatās mūsu tiešraidē. Tātad mans stāsts principā sākās 2,5 gadus atpakaļ. Veselības stāsts, ja, kad es pieņēmu savu lēmumu uzsākt veselīgu dzīvesveidu. Un toreiz tas nebija korona klubs, kurā es iestājos, bet cits klubiņš arī bija pašais. Un tur es iemācījos ļoti daudz vērtīgas lietas. Un sabalansēt ēst, sportot, dzert ūdeni, pietiekošā daudzumā, ja, katru dienu. Un tā principā pagāja gads. Un nākošajos tā kā decembrī, pirms Ziemassvētkiem pašiem, es pēkšņi saslimu. Un jā, slimība bija diezgan tāda nopietna, neviens ārsts nevarēja pateikt. Es atkāju pie ģimenes ārsta, man, protams, izraksta antibiotikas, pasaka, ka analīzes taisīsim tā, ka tu būsi vesela. Jā. Un jā, un tas arī, protams, bija tiks. Man bija tik slikti, ka es parakstījos uz visu, jo nu, tenī brīdī tev atslēdzās vispār viss, tu esi gatavs darīt tajā ko, kad tikai to palikt labāk. Un es pusotru mēnesi principā slimoju, un beigās man vēl izdūrā blakus dobumu. Tie, kas zin, kas tas ir, tie zin, kas tas ir, jā, tas ir kaut kas briesmīgs. Un es sapratu, ka tā bija pirmā un pēdējā reize, kad es kaut ko tādu darīšu. Protams, viens labums bija tas, ka man palika labāk pēc tā, ka man izdūru un izskaloja. Bet tad, kad es atvesaļojos, es sapratu, ko es esmu nodarījis savam organismam. Un, nu jā, un tad es sāku meklēt ceļu, kā palīdzēt organismam atkopties. Jo mēs visi zinām, ka viens antibiotiku kurs izjūt no organismu 5 gadu laikā. Man jau bija 3 un plus 4 lokāli blakus dobumā. Un jā, es biju, tad meklējumos bija atvērta, un es pieļauju, tad, kad tu esi atvērts un kaut ko, nu, gaidi, tad arī pie teiņa tas atnāk. Un tā es sastapos ar korāju klubu, un principā biju skeptiska uz to visu, un, bet man pārliecināja. Man pārliecināja stāsts arī, tāpat kā šogad. Mums pārliecinās stāsti, un es izdomāju pamēģināt. Un jā, un tas bija tas, kad tad, kad es slimoju, man bija jautājums, kāpēc ar manīm tas notiek, jo es taču darīju visu pareizi. Es dzēru ūdeni, es sportoju un es sabalansēju tēju, nu, centos. Protams, bija ļoti daudz jautājumus, kuriem nebija jāatdaudz, kā piemēram ziemā, ko mēs ieejam veikalā. Mēs pērkam salātus, ja, cik tas ir veselīgi vispār. Un uz tiem jautājumiem man nebija atbildes, un neviens nevarēja arī atbildēt. Un tad, pēc slimošanas, es sāku lietot korāju produktus, un tad es palaidīšu video, kuru es iestājos izaicinājumā. Tad izmaina savu dzīvi 90 dienas, un es vienā dienā vienkārši uzfilmēju video, un viņš nav redzējis dienas gaismu, neviens viņu pirms tam nav redzējis. Tā kā un tā es izdomāju ierakstīšu video, tā kā es esmu uzsākusi korāla klubu. Izaicinājumu 90 dienas, tad šobrīd jau rīt otrā nedēļa, kā es dzēru korāla klubu produkciju. Un vēlējos padalīties savam sajūtām. Ir tā, ka šobrīd es jūtu ļoti lielu nogurumu, bez spēku. Es eju attīrīšanās programmu, un jā, es šobrīd tā, kad es vienkārši liekas, ka es nogāzīšu atgar zemi,
Nezinu, arī ieskaitu daļai mājmācību. Man ir trīs bērni, divi skolas vecuma. Man ir 11, 9 un 4-gadīgais bērnu dārznieks ar māju. Tad ir tā, ka ļoti grūti darbdienās, jo mācamies, jo daudz enerģijas paņem darbu. Tieši tā, kad sāku iziet attīri šo programmu, es vairāk, ka man paliek ar vienu. Enerģijas ir vien mazāk. Jā, šo video es gribēju parādīt, cik es ļoti biju nogurusi, gan pēc tās slimošanas, gan uzsākot uzreiz attīrīšanās programmu, tas ir ļoti liels slodze organismam. Un, principā, nevajag baidīties, ja kaut kas notiek, tā kā regress sākās vai paliek sliktāk, jo es zinu, ka ļoti daudz cilvēku nobīstās, un, tā kā pamat, jo ārpēc man taču no viņiem palika vēl sliktāk. Jā, tas bija par to, kad vairāk par to stāsts, kad ēdot sabalansētu ēdienu, tā kā piekopjot veselību dzīves, vai vēl mēs negarantējam savu veselību, ja? Un šobrīd, es esmu laimīga, es esmu atradusi šos te korā klubu produktus, es viņus lietoju ikdienā, un es jūtu, ka, var cikot, ir super, man enerģija ir pietiekoša, un vienmēr, ja kaut kas notiek, es zinu, ko darīt. Un tā kā, tas bija mans stāsts. Paldies!